Sutru pogosts ir tāds ēsts atmūdes bārns. 1991. Gadā Raunīšu pogostu porsauca par Sutru pogostu i administratīvu centru no Raunīšiem porcēlīs Sutram, kā sokūt no Fēmankas krostiem iš Soseju Preili Leivons. Raunīši ir agroko Reutova. 20. Gadsimta sokumā muiškungam Reutam pīderēja Vorkovas, Kamiņecas i citas muižas. Grivši pascēt, par kū Reutovu porsauca taišņi par Raunīšam. Niuļa vītvordi atgīst savus agrokūs nosaukumus. Nu Sutru apliecīnis paīt Izidors Meikšāns, Latgalīšu pedagogisko tehnikumu Ačenskā izveidotojs i direktors, aktīvs Latgalīšu kultūras darbinīgs Sibirī. Braucot da Sutriem, dorgi, mēs apsastojam Molkalnus par to, ka ir fakts, par kuru gribīs runot i stostiet visai pasaulē. Dorgi, vīņēgais staraviru klūsters pasaulē būs Molkalnus. Cilvēki strodoj, līk īkšā dvieselī sirdi, lai pēc kāda brēža es varētu viet savus durvus valie. Tot nu vairāk ašot stost par šo faktu, es domāju, ir cīņēgs i īvierējības pilns. Nu, teiksim, no paša sākuma, no nosaukuma, ja, Molkalns. Krievu valoda jau sen visi vecticībnieki zina, ka tas ir Molkalne. Bet oficiāli mūsu adrese ir Livanu Novads, Rudzatu pagast, Molkalns, Skits. Skits tas ir mūsu juridiska adrese. Skitā, ko jūs nūgojat pie dūmas, ka jūs josaķerās pie klūstera būvnīcējbas tīši te Latgales pusē, par to, ka pasaulē nav nekur staraveru klūstera? Nu, tāpēc te bija, nu kā pateikt, nu, pēdējais klosteris vēsticībnieku, tas bija Murmanska apgabala, un jau sen viņš nestrādā, kad gadi 20 vairāk, varbūt vari vairāk. Un tagad, vot, kad ir tāda atjaunošanas laiki, nu, bija tāds jautājums, jau sen arī, kura vieta jaus tas ir vēl viens klosteris, vienīgas darbojušais pasaulē. Nu, tāpēc, ka Latvija ir visspēcīgāka, visautoritāka draudze vispār, nu, izņemot, protams, Krieviju, ja, kur tur arī ir vēsticīmnieki, bet visur citur vislabākā, organizēt, ja? Baznīca ir tieši Latvijā. Bet sok lūdzu, ko Latgales staraveri jūtās tagad? Vēl jū vairāk, ka es varu sacīt, tu esi pasaulē, nu, viens no retajiem armēņu staraveriem Latgalē. Droši vien, kā ne viens no retajiem, bet vispār vienīgais, droši vien tā būs. Dorgi, ko mēs varam pasiet? Vīņēgais klūsters ar vīņēgu staraveru armēņi ir Latgalē. Tas gan skaņ labi. Jā, un šitas vienīgais armēņis ir projektu vadītājs. Jā, nu, es varbūt atkārtošu to, staravēr, būt staravēr, tas nav tautība. Vēsticīmnieks, tas nav tautība, tas vispār nav tautības jautājums. Tas varētu sacīt dzēvis veids, jā? Jā. Palmas, kad dzēve nav grilta, laimīgs gīvs tu saprosti, mēs palaisi. Aš tot nu liukšu rotmūs tū sajūtu, kur mēs redzam, ka dieli ir tikū noievilieti, mēs ieejam faktiski var sacīt atjaunotā divnomā. Kaut ko vairāk pastostiesi par jū, tī vidā īkšā. Tot nu īsi. Nu, nav vēl, diemžēl, nav vēl pilnīgi atjaunota, bet, nu, ja var salīdzināt ar to, kā bija, nu, droši vien, ka skatītāji arī var salīdzināt, tas, nu, gandrīz jau var nosaukt par atjaunotu. Te mums būs virtuve. Te var redzēt, krāsnes, ka virtuvis golds būs liels par to, ka poša telpa var redzēt ir izvārstā. Tad saucam, kā pie mums saucas trapiznā, te būs virtuve. Vat mēs atjaunājam dumbvadu, pilnīgi un arī augšā. Vat te ir pamat krāsnes. Nu, vat tā, būs liela. Smažreiz tas vaiga kūka, viss tikai es vēl uzadīsim toļo. Tikko mēs pabeidzam darbus šeit. Vot te būs divas istabas paredzētas svecelnīgi. Ja mēs ceram un esam pārliecināti, ka viņi arī būs.
Jo saprot, ka mēs tagad faktiski ejam da mūsu centrālajai pīlūksmes vītai, jā, kur būs, jā, jā. Jo zemē, ka Oltora vīta uz Drežot būs te, kuras jā. Cilvēki pavasara pusē jā. Varies lūgties. Jā, jā, kad mēs, mums būs pirmie muki, kad te dzīvos un strādās, tad no tā ir paša dienas, tās pašas dienas, tad cilvēki var atbraukt, svecelnieki tie, vēsticīmi, kuri tagad spiesti braukt uz pārēsticīgu klosteriem, un viņi ir ļoti, ļoti daudz, Pjuhtica, Plieska, un nu, ļoti, ļoti daudz vietas. Mēs ejam, ka viņi visi brauks uz šeini. Uzkopam zvonu turņē, no kura porskatoma Latgaļas Ainava gribīs lidot. Sok, kod zvons zvanies ir tajā zvonu turņē. Nu, cerēsim, ka tuvākajā laikā. Nu, es baidos 100% teikt, ka tas būs pēc gada, diviem. Nu, tas būs, tas noteikti būs. Mēs to gaidiesim pēc galvenais apkort, solu cilvēki dzirdies zvonu, kur šagroks skaņāja jaudē. Jā, bet jā. Kur tagad ir vecais zvons, tu zini vai nezini? Nē, viņš droši vien kā nav darba stāvoklī, cik mēs zinām, bet mēs atjaunosim, ja uztaisīsim jaunu zvanu vienalga, nu maksimāli līdzīgs tam, kas bija. Divi siermi gumeleņi izā akmiņa hauzes ēda divi siermi gumeleņi izā akmiņa hauzes Daudzi jautoja, Latgalis jaunokais sīmats sutri. Šodien mēs sutrus, bet ticit viesturē ļoti jaudīgai fundamentāla. Vordu nosaukumu sutri mēs varam sasīt ar Itālijai. Itālijai ar Latgali, Latgali ar Itālijai, nu tad kaut ko vairāk par Itālijai sutrim. Richard? Nu, vārds sutri ir arī Itālijā pie Rūmus. Teis ir neliela pilsietiņa. Uzskata, ka sutri rodos pēc Napoleona Ībrukuma Krīvējā, kad viena daļa Napoleona karavēru palika Krīvējā. I par to līdzinoja tādi uzvārdi, kā Rusiņi, Džērēņi, Džordāņi. I sutri, es nezinu, ko vajag pat. Es nāc runot. Vai... Gromu, tu kama sutru vislabāk lasiet? Sutrus vai kaut kur citur? No? Nezinu. Sutrums ir daudz krosu, daudz sajūtu. Gribīs saprast, gribīs izjust, gribīs skrīt, lai saciet es zinu sutrus. Šultis ir tie dzereuņa? Nē, sutru pašā centrā, bet ja jūs gribīt saprast, eis tu sutru goru, jopras da šeiņai. Vaco sāta var saciet tots eis, nu, pietniskais muzejuši, kurā dzēvoja cilvēki. Dzimta, kūp toļok šo sātu stostu. Varbūt kaut ko vairāk izstos par to, ka es ko saprotu sūtrūs, tu porziņu visu. Nu jā, pirms 150 godiem te viens senais vilcānu sens izcēla tur da ceļam tur to golu. Jis izcēla savai saimei, tad jam bērni vēl bija mozi, un tad te bija tikai tas viens gols. Bet tad bērni auga, vajadzēja izdūt pisīvam abus dālus vai ūtrožinu, vai apsasīvojās dāli. Ir vajadzēja arī ūtru golu. Vispirms gada tāpatīs gols, dēli izauga, uzcēļa ūtru golu pa vidu, vat, ielaida to sinces vēl ar klūna greidu. Viss notika to, ko vajag. Ja tu runoji par to sātas garu cilvēki, kas jau uztur, jie ir fanātiski pret senšu tradīcijām, vai ir centrējis to, ka jau gribīs atmest ar rūgli, saciet, ai! Nē, viņi tiešām visu laiku te kūp, viņi ir, ja pavada brīvu laiku, iegulda līdzekļu, spēku, nu, jā, raksta projektus, lai uzturētu tu sātu. Viss notiek. Vērīsi zitu budonu, kuri saprūt, ka dvieseli ir dzēva. Saimnieki dara visu izpējumu, lai saimis goru paturēt pie dzēvējības. Ko vispār ir sutru pusē cilvēki domāja par dzimtas sātām? Jā vai nie, vai to pat ko visā Latgalē pamatīt projām? Nu, šeit šuļtēs varētu sacīt, ka visi ir par to dzimtas vītu saglabošanu, bet pa visu pogostu es to nevaru atbildēt, to viennozīmīgā ir dažādi. Kā kurā ģimenē tas pieņemts? Nu,
kāda te jaundzinošana bijusi ģimenei. Bet ja runāju pieejamsi par saimnīkiem, kuri dzīvoju šitajā sātā, ir to sajūta, ka itoļok savu estafeti atdūs dzimtai? Es to domāju, ka jā. Jā? Jā, jā, droši. Iz diviem goļiem celtai, pats galvenais, ka ir eistas pučis, kuris gribīs paņemt rūkā, tos jūs nav petūņējis, kurus aug tagad visauri. Iti ir tos pučētis, kurus uzdrežok, varbūt pat iti bija ulmaņa laikā. Nu, ko lai soka? Brauciet, baudiet, jūs saprasit pašu galvenu, ka cilvēki, ko dzīvo, sāta napoļašās pat novad pietniecisku muzeju, tu atvažīst eistu sātas dvieseļu. Cilvēki, kur redzēkos, varbūt pat bosam kojam, varēs taigļēt pa savu dzimtu pagalmu. Tad, nu, dorgi rodi stostīt vairāk kaut ko par Juļānu. Lūdzu. Tamā laikā, kad izskrēdīja, tā bosam kojam, tad es nadējuši dzīvot, nadēju pracētā. A tad, kad es īsapriečējuši, tad kaut kur 70 gadu vidū, es braucu no Aglinas, bija iebrauc pie mūsu tīmūs. Tad es jau biju. Pirmu reizi redzēju, ka cilvēku padeva mūsu rūkus, izsačīja no bārni. Es esmu tagad veiskups, īsi mustubā, es jau dūšu jums svāto tāvas vietīgu. Man cieši interesnē bija parunāt ar tādu cilvēku, kurš pārbrauka liest tik daudz pasaulē. No bijotībā man bija tāds pārsteigums, ka tāds liels vīrs ir tik daudz jau gromutus sarakstījis. Kaut kā es sačīju par gromudu, mēs teiku Sibirijā, mani sakus koklā. Es saku, ka es vēramāti sauca pranusīt. Ar tevi nav orus, a man Sibirijā uzmācīja sakus koklā, vērīšu nabija i jūra. Nu, bierņēbas bija tāda sajūta, ka es varētu būt gorēks tāvs. Jā vai nē? Vai tu mariem to pat, ko visiem puišiem patika skraidīt bosam kojam? Es nezinu, es nezinu, es tūs godu... Bet ko sacīja rodogabai? Nē, es biju tās sacīja, nē. Mūs jau es biju bažnīckungs sākumā, ka brauca cīmūs, mēs jau visi kortovami, visi sātas, visu kūļku iz nūtiņu. Un 3 km iz nūtiņu bažnīcas. Muna tāva sāta, nu muna tur, kā es saku. I to tie, i to, ka brauca, tad mēs jau cīši gaidījām, mēs jau kā es saku, nu, augstoku kungu gaidījām, ne jau kā vienkošanu, bet es atbraucu. Tāva bieži godi pēc Aglionas visi brauca, ka brauca no Aglionas svatkim. Tā jau nesacīmās. Bet tev bija tāda tradicija, ka es visu laiku iebraucu pēc Aglionas svatkim? Bieži, jā. Kad bija vēl jaunāks, tad es iebraucu, nu kā jau, ko te palika, kadreiz jau pa nakti porguļā. A tā jau, kad jau vecāki godi, tad jau viss nepalika, tad es, nu, pataisnu braucu. Ot, kad es atīju, tad es apstaigoju visus tērumus, tev apsaverās, ko tu broļi dzīvoji. Nu, broļi nu dzīvoji, nu, kolhoza laiki visoži bija. A es saka, nu jā, tev to labi, tev vīna tik saimnicība, vīna gūtiņa, a man vajag visu. Visu katoļu ticību, es saka, ka visu pasauļu valdīt. Nu, vat, nu, vat. Vajadzēs savaldīt visus pasaules bārnus ticēgus. Ticēgus bārnus, jā. Bet nu tur ēļa, bažnieces neslēcam katoļu. I tot es ļūbīju atcīst, tad jau viss pēpējām bija. Pēpē visot, visot tabāk, jau tur bija tāds, nu, tiek jau kaut kāds labs tabāks bija tie pēpētējām. Uztubā jau visu aizdacīja, ka īt orā skatos, ir pa daupētēji visot. Nu, tā apstaigoda bažniecai, ot, es aizgoju tur. Kā es, ka, nu, kaut pa nakti palika, tad reitā gojas bažnīcu, kaut, nu, es to misi tur, kaut es tamā mojiņā bažnīcas, kaut palika, ka jau pa nakti, ot, ka jau, bet ļoti ratāja taisa. Nu, va tika Rīgā cīmā, mēs tur bija, ka jau jāatbrauc. Nebējos bārņiem aizbraukt ar Rīgai par to, ka zinot, ka Rīga ir liela pilsāta, visdrīzot, tā būs ir gorda suķerkas.
To nebija vai nebija? Jūs mūsu jau uzpašāja, ka mēs esam numuri. Vecokas bija, es jau pašu jaunāko. Jūs mūsu uzpašāja, bet jums nebija mūsu, ko palīdzēt. Uzpašāt Reigā? Jūs brauciet Reigā? Nē, jūs mūsu. Nē, mana mūsa bija, jie bija tie kolhoza laiki, jā, nu, kolhoza laiku uzstādījau visi iz Reigu. Nu, vat, ja es braucu tur, nu, jau, nu, ko tās prosa, nu, pona bijis jau kurš kur darbā vai ko, nu, es saku, labi, lai da manim. Jā, papra. Jām cīši patika, tā ka, vat, ka savi cilvēki, nu, vat, ka, vat, ja vēl ūtro tur da palīdzēja, ja mēs tur ne, es tā visu laiku pa Breiļiem, es nebiju tur. Tagad jūs faktiski var sacīt ar savā vītā. Vairot par tū pošu akmeņa izvietiešanu tajā brēdī, kur ķū, nūli, kaut stosti. Jā. Ir tad, ka vietas projekts, kas sāka, tad ir tā pieveda pogusts šitu lūtu. Un grantu pieveda ar mašiņām, ir tad atvedā ar krānu lielu akmeņu. Es prasu, a, nu, kur ir šī tāds akmeņš, jo tāda lielu akmeņa te nedēļ, un šitā ir visi četri mazāk. A jī atver saka, a jū atveda aiz meža, nu, patašiņus donuta, jo brolāna teirumā atrodam tādu akmeni. Sajīt, ka no jo brolāna teirumā atvedi akmeni, da jo pīviņi svītāji. Skaisti. Es lūdzu akmenis tagad ir. Pīlika, vat, kogus turēs plāksni, i vat, 2005. Godā, vat, izvietījum, i mēs šeši bijām. Bet mūdus dāmas, ir tāda sajūta, ka tev priekš dzimtas ir spēka vīta, ka cilvēki sabrauza šeiņā, ir to, ka jūs sabrauzat, piemēram, kopus vātkūs, ir runojītīs, ir to, ka jie pīvā. Reķi, ko tirka nāpras, otru nedēļu joļu zīdeni, otru jo šitā jolika, ā, zīmā, tos palika, patīk jau šitā nav, jūs ir, izsaka, ai, mūs nāpras. Zem 15. augusta 13. trejas godi bija ekskursantu grupis ar jaunīšķim. Iešim stoštēju, uzsaku, iešim stoštēju. Var sacīt, ka šajā vītā jūs esat ejs gids. Jā. Kad vērš Jēzus mani īvedu šitajos mojos, šitī obraži jau bija. Nu, pareizi es nepaprašēju, nu, vecokim, cik jau godu jī te bija bijuši, bet fakts, ka tas mēs jūs gūdinojām, i visot jī ir bijuši, i vēra noteka numura, i pirms, i bērēs visos, i bārnus, ka atveda, nu, kristībam, arī šitā mums ir tas, kā svēta vīta. Pakolni, pakolni, bet kas aizīm, mēs placi turūt brīduši. Placi, placi, cik stipri jūs, daudz spākas liepa Latgolā. Placi, placi, cik stipri. Runājot par notram zinām, ka bērnībā visu laiku baba deva pa augstu. Sacā, nu redziesi, kā nu būs nadarbi. Bet sutru pusē cilvēki ir izdūmauši, ko sistīs ar Covid. Visa pasaulē dūmoja, bet Latgalī jau ir izdūmauši. Rasa Botanikals cilvēki saimnieki zina, ka itas brēdum leidzeklis palēdzies visai pasaulē. Tot nu īsim, runosim arim i saprastim, ko strodo itas magiskais leidzeklis. Svaram dzēvi dzeram, kā jau viso dzaram, ei! Sīros viņ palīk rūbī. Notris, tagad mēs domājam, ka mēs tev voriesim i spīsim. Jā, bet, dorgi, nie, mēs esam epicentrā. Var satiet virtuvē vai nu laboratorijā, kur sutru cilvēki zina, ko nu īt leidz brēnum leidzekļam. Saimnīcei saimnīgs man ir tas gūts, es līku. Ite notris, tarp citu jūs notris veģis no Ķīnas vai jūs ir vītējos? Mums ir tikai vītējos notris, mums ir vītējos ne zemnieku saimnīcei, kur mēs šī biologiski audzētoji Krāslavas novodā i Mārētis. Madonas novadā. Nu, zemē, ka mēs varam braukt, bet urīņai porsalīcinot. Bet, ja mēs ejam toļok, tad uzdrežok visi grib zinot, sutriņīši vienmēr bija atvārti, sirdī stosties par to maģēju, kura noteikta laboratorijā. Lūdzu, notis, kas ir toļok? Nu, ņotram mēs gatavojam ņotru ekstraktu. Tas ir tos īpašs produkts, kas satur bezgola daudz dažādu vīlu, kuras ir vajadzīgas cilvēka veselībai, par kuru mēs bieži vien esam aizmirsuši. Ņotra mums var palīdzēt pret ļoti daudzam lītam, sokūt gan ar svaigajam zaļajam lopam, gan ar zīdim, gan ar sakni. Bet ja pieņemsim, mēs ieejam sutru teirumā, sapliesim tī daudz zoļas, satīšu, da jūs varat pastīt, ko da ir sutru garša vai smarža.
zoļis pļavas smarža. Ja ir specifiska vai nie? Nu, na par veļti mums nosaukums ir Rasa Botanikals. Ja tu iztūkoji, tad te ir auga dzīvības sula. Ītes otru pusē? Ja. Mēs jau bijām gatavi atbraukt mēcīt ar rūkam, ar kojam, izspīst sulu, nu zini to ko Itālijā. Bet virus jūs uzdrežok ir vērķi aparāti vai gudra tehnika, par kuru varētu iztostīt kaut ko vairāk saimnīgs. Niko no to nesaprūt. Jā. Tehnika, ultraskaļas aparāts. Dators, pats aparāts. David no elektrības, rūci strādā. Sutrūs, ultraskaļas aparāts. Lūdzu, tūt vienkoši. Ar jū pierkstu spīš vai kaut ko citu dara? Jā. Zolē, ilīk. Mēģini. Izslēdzam aparatu uz attīcīgos. Daudzuma noregulējam, cik kuram vajag. Un tad no to auga šķidrumā jau viss ir aplīts ar ūdeni. Ja? Ar ultraskaņas palīdzību tiek dabūta orā. Viss tas vasalais, viss labais, viss garšīgais un mums vajadzīgais. Cilvēki, kuri neeksperimentēja, ladu skapiet tur aļēņas, tūdēņas, soltos zupis, es nezinu, ko darīju, neko šī radušu, pajautosim. Kas ir jūsu ladu skapi? Nē, nē, tas nav ladu skaps. Pagai, tas nav ladu skaps? Nā, nā, nā. Nē, tas ir ladu skaps? Te ir krosne. Ko tas ir ladu skaps? Kurā teik taisāt eksperimenti. Ar ko jūs eksperimentējat, ko tas ir ladu skapi? Šitien no ekstrakta ir iegūt sausais atlikums. Mēs pietējam, ko ir izdevīgo, cik procentu jojam. Zolītis. Tas, ja es? Lai būtu uzlabākais efekts. Saimnīciet, ja es neesmu glūps, pieņemsim, es saku, ja tas ir notru ekstrakts, tad jūs salīdzinot jau ar citu ekstraktu un galu galā izsakīt secinājumu. Pareizi? Nu, negluži tā. Atkal nē! Negluži tā. Mēs mēģinājām dabūt no to notru ekstraktu to maksimālo efektu ar dažādām metodēm. Vai no ar vīnu, vai no ar ūtru, vai no ar trešo, vai no ar dasmatu. Mums notiek pietnīcība, līdz ar to mums ne tikai paši mēs to darām, bet mēs arī saistījuši arī Latvijas universitāti esam pietnīcībā. Arī tī mums ir ko palīgi. Un veids leidzīgu darbu konstatēja konkrēti pīroda, kaidas aktīvos vīlas augūs ir un konkrēti kaidā augā kaidas vīlas ir. Un līdz ar to mēs tolok zinām, kas tad notiek ar cilvēka organismu, ja mēs lītojam vīnu vai jūtru lītu. Un kā ir kas mums var palīdzēt? Gudras suņas, ko lai saka, zin patīsēju par to, ka es šajā laboratorijā var dabūt savu ekstraktu. Dorgi, ja jūs grūli gribi runāt par gudram lītam Latgalē, braucīt da Rasa Botanikals par to, ka stundis, pīcis, desmit, ostojanis, jūs runosit par to, i vis drēžok daudz ko vēl nesaprasīt. Bet tas ir epicentrs, kur cilvēki pasaulē dovoja vienkoši maģēji. Numur pīci. Ekstrakt numur pīci. Cilvēki dūmoja, ko atrisinot problēmu ar covidu. Jūs domāsit, ka es jūkoju, tie ir pasaka, bet dorgi, īstā ir eista zinotnīsiska motivācija. Paklausiesim jūs jūk, tie ir patīsējumi. Ja mēs runājam par covidu, tad ņotros ir atklots ņotru lektīns, vīla, kas aizsargoja eritrocītus. Ja vīrus iekļūst cilvēku organismā, jūs iznīcināja sots uzbrukumu visam asins šūnam, ne tikai leikocītim, bet arī eritrocītim. Un eritrocītim ir šūna membrāna. Pamazam nosaīrst, palīk ar viņu plonoka, bet ņotru šis te lektīns ir tis, kas pasargoja un veidoja to, ko lipīdu sloņi apkort šilnai, līdz ar to šilna neaizīt bojā, ja sasaglabājās un veids visas savas funkcijas. Un tu min slavenais Latvijas fitoterapeits Artūrs Tereško, dakteris, un runāju par to, bet mēs arī pietnīcībā veicam universitātī pietījumus par 10 augiem, arī par ņotram, kur mums ir pierodījumi zinotniski, kādas vīles ir augūs, kūjos dara cilvēka organismā, gan veselībam, gan arī skaistumam. Nabas cieka, tur ļoti daudz dzelzs ir, kas ir vajadzīgs sievišķi sīvītēm. Par ko sīvītēm ir vajadzīgs dzelzs? Ir viena pauze. Jūs negrauž dzelzi. Mēs tur noglis dauzam, bet ko daram. Jūs ir dzelzi nastrodi, bet to jums dzelzi vajag. Skaidrs. Visi saprota, ka mēs saprotam to, ka dzelzi ir vajadzīgs, bet kam tiksit golā poši? Zemē cilpoja apsauvasi, ja es astonu cilvēku būtu sapazini, kas tovi paziņas, kas tovi draugi, voi roti, kas žalo i glosta, ko draudi, dzim to zemē aizemta vītate, a vīnu frāzi, kai mīlieta napastē, man nadūt maizis kukuļi ceļa koji, svaigznies lidūt taisūs iz mojam. Tie zili azari pilni aizīvam, i daļa agļu mežu, dīmžāl jau svešu, a zinu, ka palikšu tā i palikšu.